Kamēr dzīvoju, tikmēr krāju, kamēr krāju, tikmēr dzīvoju. Tas ir aizrautīgā kolekcionāra Viļņa Strautiņa moto, kura īpašumā šobrīd ir vairāk nekā 3200 krūzītes. Pirmā atvesta 90. Gadu beigās no Norvēģijas kā ceļojuma suvenīrs, bet nu lielā ekspozīcija raisa lielu turistu interesi. Kā stāsta Vilnis, šī noteikti ir Baltijas valstīs lielākā kolekcija, bet nepārtraukti tiek meklēti dati par citu valstu rekordiem. Tā kā tie aizvien nav atrasti, iespējams Vilnis uzskatāms par ievērojamāko krūžu kolekcionāru pasaules mērogā. Tā ir jau liela simība. Es vienmēr saku, laikam trakāka pa Covidu. Jo Covid izārstēs, bet šo krūzīšu vākšanu man neizārstēs nekas. Krūzītes no 79 valstīm, dažādu mākslinieku darbi, ievērojumu personību dāvinājumi. Stāsts esot teju par katru. Vilnis atklāja, viņš iegulda darbu, lai maksimāli izzinātu katras krūzes izcelsmi, vēsturi un stāstus. Keramiķe Izabela Kolle, kas savu veidoto krūzīti ieroža šeit atveda man, ja ir tās krūzītes, tādi centīšos savākt pēc iespējas vēl esošo novadu krūzītes, jo tas atkal aizies nebūtībā un tā praktiski būs vēsture. Ir Daiņa Īvāna dāvināta krūzīte, ja visi zina ugunsdēka Zemtiņas krūzīte, ja ir Korejas krūzīte, bet tā ir Korejas no 45. Gada krūzīte. Šodien Korejas nav vairāk tādas, kā bija kovienotā. Tieši Vilnis ir tas, kurš pamudinājis izveidot izstādi par vietējo Lubānas novada iedzīvotāju hobijiem un kolekcijām. Uzsvarot, ka ir vērtīgi novērtēt mākslinieku darbus, bet tik daudz interesanta var paveikt mums apkārtējie cilvēki, un ar to ir jālepojas. Ir ļoti interesanti pastīties, ja, un kā cilvēki aizraujas, cik unikāli mums ir cilvēki. Un ar ko viņi īstenībā nodarbojas. Jo tā kā, es saku, es pats bijuši ļoti lielā šokā. Izstāde ļoti labi apmeklēta. Es redzu, ka cilvēki šķirsta, piemēram, konfekšu papīriņu albumu, un viņi atceras, nu šī bija mana mīļākā konfekte. Šīs konfektes pēc tā, kas man vectēvs atveda, un šīs konfektes mēs ēdām vilcienā braucot, jo tikai tur varēja saņemt garās konfektes ar garo papīriņu. Kolekcija līdzi nes gan informāciju par nu, tā laika vēsturi, gan arī cilvēka personiskās emocionālās atmiņas. Es piedalos ar eņģelīšiem. Kolekcija jau ir pāri 300, kad 350. Sākumā tas man bija tāds kā nu, no ceļojuma suvenīrs, vai ne? Bet šobrīd, nu, kā jau es teicu, sargeņģelis. Es kaut kādā liekas, ka es tādā veidā tā kā pielabinu to savu sargeņģeli. Ļoti labi, kad ir šādas izstādes, kas ļauj mums nu, bagātināties un uzzināt par saviem novadniekiem vairāk. Izstādē skatāmas dažādas kolekcijas, kā arī vairāki darināti rokdarbi. Starp tiem arī krustdūrienā izšūtās gleznas, kas apbrīnu raisījušas daudzos izstādes apmeklētājos, kuri atzinuši, ka mums apkārt ir apslēpti talanti, jo, piemēram, gleznu darinātāja Jolanta, kura vietējiem zināma kā grāmatveda, savu vaļasprieku piekop jau teju 10 gadus, taču to klusībā turējusi pie sevis. Mēs tiešām ieraugam cilvēkus pilnīgi savādākus, nekā mēs viņus esam pazinuši. Par viņiem mēs uzzinām kaut ko jaunu, un otra lieta mēs arī iedvesmojam citus. Ļoti arī patīk pērlīšu izšuvumi un tas pērlīšu kociņš, kur ir darinājusi mūsu nu, ļoti ilgadīgā pašvaldības sekretāra Mača Sofija, kurai tagad es nezinu, cik ir precīzi gadu, bet pāri 90. Es domāju, ja cilvēks vēl tādā vecumā var aizrauties ar kaut ko, nu, tas arī atcīmrādz otrpakarina dzīvi. Jāpiebilst, ka izstāde Lubānā skatāma līdz šī gada beigām, un ņemot vērā lielo iedzīvotāju atsaucību, jau pēc gada plānota nākamā. Ramons Zariņelvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.